vīrs ar taisnu muguru un nelokāmu pārliecību. Tas ir Artis Kumsārs, folklorists, mūziķis, pedagogs, politiķis un sabiedriskais darbinieks, kuram 2. Augustā tiktu svinēta 77. Dzimšanas diena. Lai neaizmirstu un nestu tālāk viņa devumu tautai, Kumsāru dzimtas mājās Praulienas pagastas Kubos aizritējis pirmais pasākums no cikla Arta diena. Artis varbūt negrib, lai tur diži viņu cildinātu, bet viņam ir svarīgi, lai tās idejas, tās vērtības, to visu, ko viņš ir darījis, tautas, Latvijas un cilvēces labā, man jāsaka, ka to daudzina un ka to cilvēki paņem un iet tālāk. Un tas ir tas svarīgākais. Un tanī brīdī tā ir tā mūsu atbildība, ka mēs nevaram te tā šauri te kaut kā čubināties. Ja? Mēs esam Kumsāra pēcteči. Un mums ir arī jāiet tālāk. Ja? Un nevelti Artim ļoti, ļoti mīļš ir teiciens no Krūmiņa tēva, kad katras dienas vakarā pavjautās sev, ko tu esi izdarījis savai izaugsmei un ko savas tautas izaugsmei. Arta Kumsāra devums Latvijas kultūrā un sabiedriskajā dzīvē ir plašs un nenovērtējams, tāpēc pirmais pasākums tika veltīts tēmai Artis Kumsārs un tautas dziesma, dodot iespēju gan ieskatīties video sižetos un izstādes materiālos, gan baudīt kokļu koncertu, mieloties ar īpašu Arta putru un kopā ar folkloras kopu vērtumnieki apgūt rotaļas un dalīties atmiņās. Artis bija perfekcionists un viņš ar to, ka viņš gribēja dabūt to maksimālo, viņš arī no mums jauniešiem spieda visu to labumu, visu to labāko skaņu, visu labāko izskatu, jautrību, muzikālo kvalitāti un arī attiecības. Viņš vienmēr vien padomājis bija arī par to, lai vienmēr visiem būtu labi. Es viņu iepazinu kā kora entuziastu, kā koncertkokļu, kā orķestru, kā vijoļu, kā šādu muzicēšanas, klasiskās muzicēšanas tādu augšā cēlēju. Un viss, ko viņš darīja, viss bija aizrautīgi, viss bija patiesi no sirds un ārkārtīgi spēcīgi un pārliecinoši un aizrautīgi. Kad strādājot ar saviem skolēniem, es pieminu viņa teiktos vārdus, citēju Arti, un bieži vien man ļoti, ļoti noder tā viņa mācība par neatlaidību, par to, ka visu var sasniegt, ir tikai jācīnās. Un bieži vien ne viss ir jāpanāk ar tādu spēku. Visu var panākt arī ar gudrību, ar humoru, arī ar dziedāšanu un ar neatlaidību. Kad viņš stāstīja to vēsturi, ar kādiem paņēmeniem viņš padomu laikā panāca savu, kādā veidā viņš apgāja to vadošo varas tos muļķīgos likumus un kā viņš atrada izēju. Un tas bija abrīnojami. Un arī viņa stāsti par vēsturi, tas, kā viņš cildināja šīs puses cilvēks un to garīgumu un to funkcija, kad vienmēr atrod izeju un vienmēr atrod pašu labāko izeju. Tur bija tikai dziļa cieņa pret šādu cilvēku. Un ja tāda būtu katrā novadā, tik spēcīga personība, nu tad Latvija būtu mūžīga. Viena no pasākuma organizatoru biedrības Ritentiņš iecerēm, kas sakrīt arī ar Kumsāru ģimenes domām, ir sadarbībā ar tēlnieku Ģirtu Burvi izveidot jaunu vides objektu akmens dārzu ar Arta Kumsāra citātiem. Darts ir iestādījis Ozola Birzi. Tas ir pietiekam tur pie ceļa. Nav jānāk iekšā mājā. Turpat ir dzintar, tur ir lielā dziesmvieta, ja, un tā ir Arta pēdējā lielā ideja par lielo dziesmvietu. Tur viss tur ir. Un tur var brīvi iet, un cilvēki var iet, iedvesmoties, var dziedāt. Pirmā akmena Arts jau Birzī nolicis pie savu ozolu. Pats Arts tur ir nolicis. Un tātad pirmais akmens ir nolikts. Protams, viņš būs, tad, kad Ģirds to iztaisīs, būs savādāks, bet tas pirmais jau tur noteikti būs iekombinēts. Ja. Tā kā tā citātu Birs būs tur augšā Skubjāņu kalniņā. Noteikti ir ļoti daudz ko izcelt un ar ko lepoties un ko turpināt. Šeit ir ārkārtīgi liela bagātība viss viņa. Devums viņa dzīve, viņa ļoti dažādie veidi, kā viņš izpauda savu spēku, savu milstību uz kultūru, uz garu, uz latviskumu.
cilvēkiem. Jāpiebilst, ka Arta diena iecerēta kā tradīcija, ik gadu 2. Augustā pulcējoties viņa dzimtas mājās Skubos. Savukārt citātu jeb akmens dārzam savu artavu ik viens var sniegt ziedojot biedrības ritentiņš kontā ar norādi akmens dārza izveidei. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.